Sveicināti! Mīļie skatītāji, man atkal ir tik daudz jaunu grāmatu. Un šī Dziedoņa ērkšķa krūmā, ko uzrakstījusi ir Kolīna Makalova, ir izdota jaunā, mazā kabatas formātā. Tātad šī grāmata, ar kuru rakstniece kļuva slavena, šobrīd ir nopērkama pavisam ekonomiskā izdevumā. Dafne de Maurier, mana māsīca Reičele, arī atkārtots izdevums. Angļu muižā dzīvojošas jaunietis, kura mierīgo dzīves plūdumu maina ekscentriska sieviete. Tāpat kā Rebeka, grāmata neļaus jums gulēt nakti. Un Marija Stjuarte. Šī grāmata ir arī intrigu, jo šobrīd Mariju Stjuarte ir iestudējuši veseli divi teātri Latvijā. Izlasiet, ko Stefans Cveigs saka par Mariju Stjuarte. Jāpiebilst, grāmata pirmo reizi iznāk latviešu valodā. Vija Beinerte, klusumu sadzirdēt. Režisori, tās Dulās Paulīnas dēļ mums pazīstama. Un viņa savas dzejas, savas pārdomas ir pierakstījusi dzīves gaitā un šobrīd tās ir iznākušas krājumā. Par mīlestību, par sievieti, ģimeni, ļoti patiesi, ļoti intīmi un lasītāji šo grāmatu jau ir novērtējuši. Bet mazajiem ir sācies bērnu dārzu laiks, un šobrīd skolotāji un bērnu dārzu audzinātāji novērtē šos mazos izdales materiālus. Kāršu formātā burtiņi, skaitļi, un es jums parādīšu arī ceļazīmes. Tātad mums ir iespēja apgūt satiksmes noteikumus, izmantojot šādu izdales materiālu. Kārtījuma otrā pusē ir arī tātad skaidrojošs teksts. Bērns paskatās bildīti un izlasa, ko tas nozīmē un rāda. Vēl draiskie vārdi. Kā veidot salikteņus? Jāizveido jauns vārds. Šeit ir tātad grāmatiņa, kura sastāv no tādām trijām daļām, un bērns radoši var strādāt, mācīties latviešu valodu. Vēl interesanti izdevumi mazajiem ir testi. 6 gadi, 5 gadi, 4 gadi un 3 gadi. Grāmatas satur visus zināšanu pamatus. Ir daba, lasīšana, burtu pazīšana, figūras. Un kas pats galvenais, kad strādā ar šīm grāmatām, ir beigās vienmēr tie jautājumi un norādījumi, kas ļauj novērtēt bērna zināšanas un atbilstību vecumam. Tātad vienmēr vecāki var zināt, vai papildus ar bērnu nav jāstrādā. Un vēl mana diena. Grāmatiņa, kur mēs varam ar bērnu runāt, skatīties bildītes, vārdus, un ir arī tādi atverami lodziņi. Tas šāda veida grāmatas padara īpaši pievilcīgas bērnu acīs, un arī vecākiem ir interesanti. Un tāpat ar lodziņiem ir arī šī grāmatiņa Mana ģimene. Arī šeit atveram lodziņus un tātad atraktīvi ar darbošanos par tēti, par māmiņu, par brāļiem, vecmāmiņu, vectētiņu. Jūsu bērns mēnesi pēc mēneša. Ļoti, ļoti noderīga rokas grāmata. Par bērnu līdz 2 gadu vecumam ir visas šeit tās problēmas un rūpes, ar kurām sadurās vecāki pirmajos dzīvības, bērnu dzīvības mēnešos, par zīdīšanu, par gulēšanu, kā pareizi kopt bērnu. Un vēlākajos jau dzīves mēnešos rotaļas un arī iespējamās slimības, veselības problēmas, ko un kā pareizi darīt. Un tad vēl zīdaiņu uzturs. Jāsaka, burciņās var nopirkt visu, bet tas ir 3 līdz 4 reizes dārgāk nekā tad, ja mēs gatavojam mājās. Un šajā grāmatiņā ir brīnišķīgas ēdienu receptes tieši mazajiem bērniem. Un visas putriņas, uz kādu sulu pamata tās gatavot, kā gatavot atbilstoši sezonai. Un man jāsaka, jaunās māmiņas gatavojot pēc šīs grāmatas var tiešām lieliski apgūt arī labus pavārmākslas pamatus. Grāmatiņā ir dots arī bērnu svara līknes atbilstoši vecumam un cita noderīga informācija. Tāda paša rakstura arī ir šī mazuļu usturs, tikai šeit vairs nav zīdainīts, šeit ir lielāka bērna, līdz ar to arī teiksim,
ēdieni ir interesantāki, kā piemēram šīs smalkmaizītes, kuras ir ceptas ar pievienojot ābolus, vai arī dažādi citi sacepumi un arī putriņas. Un jāsaka tādi ļoti iedvesmojoši, piemēram, ēdieni kā kartupeļu kalniņš spinātu pļavā. Lasiet ļoti, ļoti iedvesmojuši, bet lielajiem, piemēram, ir tāda grāmata kā vācu ēdieni. Un vācieši, nu, jāsaka, tur ir ļoti daudz zemju un ļoti dažāda ēdienu klāsts, dažāds ēdienu klāsts. Ko mēs šobrīd zinām rudenī, tas ir tikko norūdzis vīns un sīpolu pīrāgs, bet ir arī cita ēdiena. Un latviešiem jau vācu ēdieni ir garšojuši izsens. Bet, lai pagatavotu pareizi un garšīgi ne tikai vācu ēdienus, noderēs šī grāmata, kas ir unikāls izdevums, jo grāmata satur 1500 ilustrācijas. Un te ir visi tie piedarumi, kas ir nepieciešami virtuvē. Un domāts ir ne tikai par iesācējiem. Šī ir grāmata arī profesionāliem šefpavāriem. Tātad viss, ko un kā pareizi darīt, tad ir ēdienu gatavošana pa etapiem. Un beigās vēl lielisks ēdienu receptes. Es tīšām varbūt atstāju šo grāmatu pašām beigām. Ēdiet droši, ja jūs pareizi sagatavosiet ēdienu, tur baktēriju nebūs. Bet bērniem ir jāzina, ka ne visu var bāst mutē un kas notiek jāēd ar netīrām rokām. Un tāpēc ir šī grāmata Sveiki baktērija. Te ir viss vīrusi, parazīti, labie un sliktie. Tātad grāmata, kura ļaus vecākiem runāt ar bērniem, kā dzīvot pareizi, kā ievērot higienu un būs arī lielisks palīgs skolā un bērnu dārzā. Lasiet, lasiet grāmatas!